Sveiki! Šodien gribu nedaudz parādīt, kas mums ir no jaunumiem no kurpēm un arī pastāstīt attiecīgi visiem vecākiem, kas tagad aktīvi gatavojas skolas gaitām, kādi ir varianti attiecīgi maiņas apaviem. Šeit man ir Pavlovski kurpes, kas ir tikko ir atnākušas no jaunas rudens kolekcijas. Foršas kurpes gan, ja iet uz skolu, gan arī daudzi vecāki ņem to skolā nēsāt. Bet gribu pieminēt, ka, protams, gan vecākiem, gan arī bērniem ir ļoti dažādas tās vēlmes. Tāpēc jāievēro gan. Jautājums par maiņas apaviem vienmēr ir interesants, jo dažādi klienti mums izvēlās ļoti dažādus apavus. Gan vieglas sporta apavus, krosenes ar tekstila virsmu, gan klasiskās kurpes, gan arī tādas slēgtās botas, tās vairāk puišiem, gan varētu būt arī Nike, Pavlovski un dažādas firmas. Ja? Tāpēc, protams, jāskatās, kas patīk gan jums, gan bērniem, gan arī jāievēro, kāds ir laiks un cik ir karsti skolā. Noteikti tas ir jāņem vērā, un, protams, arī skolas ir dažādas un arī prasības ir dažādas. Savukārt mēs piedāvājam gan krosenes, gan tekstilā kurpes un snikerus var skatīties, un klasiskās kurpes, un arī zandeles. Tā kā droši skatieties, kas mums ir pieejams, un izvēlieties jau pēc savām gaumēm un savām prasībām piemērotos maiņas apavus.